Man ir grūti pieredzēt savu bērna kļūdas, savu bērna sāpes, savu bērna neizdošanos, un tāpēc es labāk viņu izvilkšu. Kas vēl man ir jāizdara, lai es būtu gana labs priekš saviem vecākiem? Tev vienkārši ir jābūt, tev ir jābūt cilvēkam. Nevis es kā vecāks saku, daram tā, un reku viņš nedara, un tad, bet patestējam, paspēlējamies, paskatāmies. Reku dati. Bērns jau neklausās, ko mēs sakam. Skolā nestrādā mūsu ienaidnieki. Skolā strādā cilvēki, kur grib labu. Klausies raidierakstu Izaugt kopā ar Sendiju, jauniešu mentori. Tevi sagaida sarunas par vecākiem, skolu un jauniešiem, par to, ko bieži noklusējam, bet par ko būtu jārunā katrā ģimenē. Šo sarunu telpu veido palīgsmācībās.lv, digitālā platforma labākiem rezultātiem mācībās. Sveicien! Pirmajā mūsu epizodē podkāstā Izaugt kopā. Mums šodien ir ļoti svarīga tēma, bet pirms mēs ķeramies klāt tēmai, es vēlos pateikt, ka esmu ļoti priecīga, ka mūsu šodienas viesa ir Kristīna. Kristīna, ko tu tad nodarbojies? Pastāsti un ieskicē mazliet par sevi. Čau, Sandī. Prieks būt pirmajai viesai tavā pirmajā podkāsta epizodē, bet es atsaucos uzreiz, principā, jo man liekas, ka tiešām tēma ir svarīga un man prieks, ka varbūt kaut kas no tā, ko teikšu, noderēs, bet jā, grūtākais jautājums, ko tu man uzdevi uzreiz, ir pirmais jautājums, kas es tāda un ar ko es nodarbojos, un manas izvēles ir aizvedušas līdz tam, ka es nevaru pateikt vienā teikumā, vienā vārdā, šī ir mana profesija, šī ir manā nodarbošanās, un tā esmu es drīzāk esmu cilvēks, kas izvēlas darīt to, kas patīk, un līdz ar to man patīk ļoti daudz lietas. Un vienu dienu es varu rakstīt pasakas un taisīt spēles. Citā dienā es varu vest cilvēkus dabā un nodarboties ar tādu interesantu jēdzienu kā piedzīvojuma terapija. Tad citā dienā es varu būt neformālās izglītības treneris, kurš strādā ar jauniešiem par dažādām tēmām, sākot no finansēm līdz pat labbūtībai. Tad vēl citā dienā es daru neko. Tā arī ir spēja un prasme, kas ir jāapgūst. Tad vēl citā dienā es esmu ģimenes cilvēks. Man ir trīs dēli, kuri visi ir jauniešu vecumā. Līdz ar to man šķiet, ka šī tēma man ir tik tuva, ka tuvāk nav vairs kur. Un jā, tā kā es esmu cilvēks, reizēm to dēvē par cilvēku orķestri, bet man liekas, ka es esmu cilvēks, kurš, kā man bērni reiz prasīja, braucot uz ēnu dienu, kas tad, mamma, tu esi? Un es teicu, man liekas, ka es strādāju par Kristīnu Vilcāni. Ak, Dievs, tik skaisti. Es nekad nebūtu iedomājusies tā vienkārši pozicionēt sevi kā sevi bez papildus visiem šiem tituliem. Jā, bet mūsu šodienas tēma tā tad ir atbalstīt, bet netraucēt. Un šī tēma nāca no Kristīnas, tāpēc varbūt tu vari pastāstīt mazliet par to lielo kopbildi par to tēmu. Tas, ko es redzu ikdienā strādājot gan ar jauniešiem, gan ar skolotājiem, tā kā man ir divi tādi lauciņi, kur tiešām es ikdienā apgrozos, tad reizēm ir sajūta, ka vecāks, kā lai pasaka, lai nepateiktu par skarbu, bet es redzu to. Par skarbu arī. Dažreiz ir vajadzīgs tas. Jā, tā pāraprūpe, viņa pat nav pāraprūpe, bet man gribas to ielikt tādā vienā teikumā. Vecāks zina labāk, bet man šķiet, ka neviens nezina labāk, kā viņam dzīvot savu dzīvi, pat ja viņam ir tikai 10 gadi, piemēram. Un tad tas, ko man šķiet, ka ir būtiski, ka vecāks atbalsta savu bērnu it visā, ko bērns ir izdomājis, un uzticās bērnam, ļaujot viņam kļūdīties. Jo tas, ko es reizēm redzu, kaut vai paņemsim tās pašas tikai mācības, vai ne? Jā. Un ja es paņemu vecāku čatu, nezinu, tur 3., 4. klase, es atvainojos, vecāki savā starpā mēģina izpildīt matemātikas uzdevumu, piemēram. Jā, un kur tas bērns pa vidu, kurš to pilda? Un kāpēc neļaut tam bērnam aiziet uz skolu ar nepareizi izpildīt uzdevumu?
Es bieži arī strādājot ar jauniešiem un tieši ar vecākiem, un mums parasti ir daudz citādāk sarunas, jo vecāki tomēr man uztver kā jaunieti, un tagad viņi atnāk pie manis, un viņiem liekas, ko tu man mācīsi, kā darīt pareizi lietas, un kad bieži vien viņi arī redz to savu jaunieti manī, bet kurš tādu bišķi varbūt bravūrīgāk un skaļāk pasaka lietas tieši. Un to, ko esmu novērojusi, ir tas, ka visas gan atzīmes, gan to, ko tas bērns dara, viņi viņu uztver kā refleksiju tiešo spoguli viņiem. Tātad, ja tam bērnam ir slikta atzīme, tad vecākam ir slikta Vecāks atzīme. ir vainīgs. Vecāks ir vainīgs, un viņam ir beigās tā sliktā atzīme, nevis tas tam bērnam kā tādam. Kā tev šķiet, kā tiem vecākiem atpazīt varbūt vispār, ka viņi šādi dara, jo bieži ir tas, ka viņiem tas liekas normāli. Viņu vecāki tā darīja, tas arī ir kaut kādā ziņā pieprasīts no skolas, lai vecāki vienmēr zina, kas notiek, kā rast un kā atpazīt varbūt to līdzsvaru tajā. Zināt, kas notiek, nav vienādības zīme ar darīt bērnu vietā. Un es teiktu, ka man liekas, ka tāda viegla atšķirība starp to, kā es varu pateikt, vai es esmu tajā grāvī kā vecāks vai nē, man liekas, ir, vai es savu bērnu uztveru kā projektu. Es atvainojos, atkal ir ļoti skarbi, bet reizē man ir sajūta, ka vecāks uztver bērnu kā savu versiju 2.0. Tas nozīmē, ka es uzlabošu to, kas man pašam neizdevās, redz, kur man ir jauns projekts, kurā es varu uzlabot. Tātad viņš sasniegs vairāk nekā es, viņš zinās vairāk, viņš būs vairāk nekā es. Un tad ir tā sajūta, ka es taču viņam palīdzu par to 2.0 versiju kļūt, bet man liekas, ka vecākam ir tikai 2 lietas, kas viņam ir obligāti jādara. Kā obligāts pienākums ir mīlēt savu bērnu bez nosacījumiem. Arī, ja viņam ir slikta atzīme, arī, ja viņš skolā ne to kaut ko izdara, kā es gribētu. Un lai bērns to jūt, ka viņš jūt, ka viņam nav jānopelna šī mīlestība un atzinība, ka viņš vienkārši tiek mīlēts. Un otra lieta ir atbalstīt un ticēt. Es nezinu, vai tu zini par tādu pretrunīgu pētījumu, diezgan sens pētījums, 68. gadā veikts. Angliski viņš saucās Pygmalion in the Classroom vai kaut kas tāds. Nezināšu, pastāsti mums, pastāsti arī citiem. Jā, interesanta lieta par to ticību bērnam, kur ir svarīga. Tajā pētījumā bija tāds pētnieks, kurš veica aptauju, viņš izdalīja klasē testus visiem bērniem un teica, ka viņš ar šo testu palīdzību, to viņš teica skolotājiem, ka viņš ar šo testu palīdzību noteiks izcilos tādu izcilu potenciālu bērnus, kuriem ir milzīgs potenciāls. Tad tie gudrīši, kas mums parasti skaitītos. Jā, tādā vienkārši. Tagad viņš izdala tos testus, un tajos testos viņš reāli vienkārši pārbauda IQ, un tad savācot tos testus, viņš it kā izvēlās 5, kuros tajos testos ir norādīts, ka šeit būs tāds milzīgs potenciāls. Un kā viņš viņus izvēlās? Vienkārši. Šitam būs, šitam nebūs, šitam. Un viņš par šo rezultātu paziņo skolotājiem. Un kas notiek pēc gada, kā tev šķiet? Es pieņemu, ka tie bērni, kuri izvēlējās, tiem arī parādījās augstāk rezultāti. Jā. Un tas ir stāsts tikai un vienīgi par ticību. Tātad es ticu, ka šis bērns var uzrādīt labus rezultātus, un viņš pēc gada uzrāda. Protams, tur apakšā ir mazas mikro lietas. Viņi neizturējās savādāk, bet, piemēram, ilgāk pagaidīja atgrieznisko saiti, tur ilgāk iedeva laiku, varbūt tās kādu uzdevumu izpildēja un tā tālāk un tā joprojām. Un tas ir tas, ko, man liekas, mēs reizēm aizmirstam, ka tā ticībai bērnam ir milzīgs spēks. Un ja es ticu, ka viņš tiks galā ar to matemātikas uzdevumu vai vēl kaut ko, tad es daru visu, lai viņu atbalstītu, nevis izdarītu viņu vietā. Bet esmu bieži vien dzirdējusi arī no vecāku puses, ka parasti runā par to, kā nedarīt viņu vietā, bet tas tā, kamēr es viņam izskaidrošu, kamēr tas viss process notiks, man ir vieglāk vai izdarīt, vai parādīt uzreiz, kas ir tās sekas šitādās situācijās. Kad vecāks izdara burtiski viņa vietā. Es izdaru 1. klasē, jo taču maziņš vēl, vai ne? Izdaru 2. klasē, jo vēl jau arī maziņš. Un tā. Izdaru 4. izdaru bišķiņu vēlāk, un tad 9. prasu, kas tu gribi būt, kad tu izaugs liels?
Varbūt, ka mamma zina labāk vai tētis, kas es gribu būt. Un tad mēs arī nonākam īstenībā atkal pie projekta mana versija 2.0, jo es taču zinu, reku viņam padodas matemātika, viņš varētu iet tur un tur. Viņš īstenībā grib būt frizieris. Ko darīt tādam vecākam? Kā viņš, pieņemsim tagad, nezinu, kaut vai klausoties, viņš atpazīst to, ka, labi, es esmu par stingru un viņu turu cieši sevi klāt. Kas ir varbūt tie pirmie soļi, ko viņš varētu darīt, lai mazināt varbūt tos grožus. Jo man liekas, ka tas līdzsvars jau ir tajā, ka mēs esam blakus, mēs redzam, mēs atbalstam, ja tas īpaši, ja tas bērns nāk pie tevis un meklē to atbalstu, super, palīdzam, bet nevis tur uzbāzties un rakstīt kaut vai tām skolotājām vakaros un prasīt un pateikt apmēram, ka skolotāji... Kas tie briesmīgie uzdevumi, ko jūs dodat tādas? Ka skolotāji ir vainīgi pie kaut kā atzīt to sevi tajā visā. Es domāju, pirmais ir... ļaut bērnam kļūdīties. Jā, es piekrītu, mūsdienu atzīmu sistēma nav tam radīta un tā, bet ja, piemēram, bērns ir, teiksim, to pašu 3. klasi, un kas tad būs, ja viņš atnesīs to nesekmīgo atzīmi? Varbūt tieši otrādi viņš atnāks mājās un sapratīs, man jāmācās nākamreiz labāk, un pašam jāmācās. Nevis paļauties, ka kāds izdarīs tavā vietā. Man liekas, ka, ļaut... sajust arī to sajūtu, ka, manējais kļūdījās, manējais izgāzās, un tas nav stāsts par to, ka es izgāzos kā mamma. Es vienkārši ļāvu savam bērnam piedzīvot dabiskās sekas no tā, kas notiek, ja vakarā viņš nav pietiekami izmācījies. Protams, es nesaku par tādu ļaut brīvu vaļu, lai viņam tur iet kā iet, bet tā klātesamība ir ļoti svarīga. Un tas, ka viņš var vērsties pie tevis pēc atbalsta, bet ne jau pie tevis pēc izdarīšanas. Tā ir tā smalkā robeža. Vieglāk, kā tu arī teici, man te vieglāk izdarīt viņu vietā, bet tad vēlāk būs grūtāk paprasīt no viņa tādu atbildību. Mēs runājam ļoti daudz skolā par to, ka bērniem nav motivācijas. Protams, man arī nebūtu motivācija, ja es nepiedzīvotu sekas tam, ka es pats kaut ko daru, kļūdos un tā. Bet īstenībā, man liekas, mazais stāsts arī no mentoringa pieredzes saistībā ar to, ka skola ir arī skola, kur neļauj kļūdīties, vai skola, kur pasargā to jaunieti no tā visa procesa. Mums mentoringā ir bieži vien tādas skarbākas situācijas ar jauniešiem, kur nāk pie mums. Un tad bija viena meitene, kurai tuvojās 9. klase, un mēs tagad mentoringa kabinetā sēžam un runājam par to, kas tad notiekās. Uz skolu viņi neiet, vecāks viņi neklausa, mamma sākumā stāstīja par to, ka tas meitene bija ļoti forša. Viņa gāja uz mākslas skolu, darīja šito, nosauc veselu tur sarakstu, ar ko tā mamma ritīgi lapojās, ka viņa dara, un tad pēkšņi tā meitene tā, visu izmet ārā plogu, satika citus draugus, sāk lietot visas vielas, kuras mēs varam iedomāties, un tagad viņa saka par to, kāpēc man to darīt, ja es zinu, ka visi pārējie man izvilks cauri. Iepriekšējā klasē man skolotājs pievilka atzīmi, nākošajā man mamma izpildīja ar vecmāmiņu uzdevumus. Ko tu gribi no manis apmēram? Man liekas, ka tas arī ir tāds labs piemērs, ka, rekur sākumā ka tā mamma tik ļoti rūpējās par to bērnu, atdodot visu, un tad kaut kādā brīdī mēs redzam to rezultātu. Bet, manuprāt, tas līdzsvars ir arī, tā mamma arī man jautāja par to, kas man būtu bijis jādara. Man īsti atbildes to nav. Kā tev šķiet, kas... Zini kā, tu tādus aizķēri dažus tādus atslēgu vārdus, tur mamma lepojās, mamma izdarīja visu, mamma iedeva visu, vadāja visur un tā. Vai mamma pajautāja pirms tam bērnam, vai viņš to grib? Jo mēs cenšamies ļoti teikšu, kā ir aizbāzt bērna laiku, uzmanību. Mēs, kur viņš tur dejos, un viņš tur darīs to un šito. Piektdiena vēl brīvu, varbūt paņemam vēl kādu pulciņu. Un tad ir jautājums, vai bērnam ir laiks pabūt ar sevi kaut kādā brīdī, pabūt tiešām tādā garlaicībā un kā ar viņu lepojas ne tikai par sasniegumiem, bet vienkārši forši, ka tu esi. Paldies, ka tu vispār esi. Un tā ir tāda, tas jau ir saknē, tad es jau esmu bērnam parādījis, es tev mīlēšu par to, ka tu darīsi to un šito, un tev labi sanāks. Un tad ir pusauģu vecums. Tur tajā brīdī, kad es nonāku, man nepatīk tas, ko es daru.
Un lai tas viss iet kaut kur, un es tagad būšu es pats. Un tas ir tas brīdis, kad bērns saņem to drosmi tajā pusauģu vecumā. Bet varbūt, ka ja viņam pirms tam jau viņš visu laiku drīkst izdarīt savas izvēles, varbūt, ka tas pusauģu vecums arī nav šitik traks, kad vienkārši pagriežās pa 180 grādiem. Jā, tur bija tāda kombinācija tajā visā, jo tur ir tāda pārliecība no vecāka, ka viņi zina, ka tas vecāks vai tie skolotāji pat šajā gadījumā viņu izvilks. Bet tur ir, protams, cits arī jautājums, vai viņi velk viņu ārā, lai viņi nepaliek tajā sistēmā, un viņiem mazāk ar to būtu kaut kādā ziņā jāņemās, vai viņi grib viņai palīdzēt. Jo es arī, mums ir bijušas tādas reizes, ka esmu gājis pie skolotājiem uz vietas runāt, un es viņiem saku, jūs tādā veidā viņiem nesniedzat atbalstu. Tas, kad viņi dabū to 4, viņi vēlāk nemotivēs turpināt dabūt to 4, jo viņš nav saņēmis tās kaut kādā ziņā sekas. Un tad mums atkal pretī ir vecāks, jā, bet es gribu pasargāt. Un tad tu stāvi pa vidu. Zini, kā ar to pasargāšanu ir tāds teiciens, es viņu latviškošu, tas nav no latviešu valodas, bet nodarīt labu. Tā kā tu nodari cilvēkam labu, jo tu viņu pasargā no tā, ko viņam vajadzētu piedzīvot. Paņemšu nost no jauniešiem tīri mazs piemērs par to. Iet pa ielu tantiņa. Veca sakumpus tantiņa. Ne knapi iet, bet viņi iet. Ko gribās izdarīt? Gribas apstāties, braucot ar mašīnu garām, paņemt tantiņu mašīnā un aizvest viņu tur, kur viņai jāiet. Un tas ir tas nodarīt labu, jo ja viņa nekustēsies, viņa ātri vien paliks pavisam nekustīga. Un tas ir tas, man ir grūti redzēt, ka viņa knapi kustās, un es gribu viņai palīdzēt, lai man nebūtu grūti redzēt. Un te ir kaut kas ļoti līdzīgs. Man ir grūti pieredzēt savu bērna kļūdas, savu bērna sāpes, savu bērna neizdošanos, un tāpēc es labāk viņu izvilkšu. Un tas ir tas grūti, bet mēs palīdzam sevis dēļ, jo mēs gribam savu bērnu, savu labāku versiju par sevi. Tas tāda viela pārdomām par to, bet ļoti, ļoti patīk tā ideja, ka mums ir grūti to redzēt. Jā. Un vecāka, man liekas, jau ir īpaši, jo tas tomēr ir tavs bērns. Kā pārkāpt tam? Ja pieņemsim to pretī atnāk, pie tevis ciemos atnāk tagad vecāks, kurš ir tieši tajā situācijā, ka viņš saprot, kad viņš to dara, viņš saprot, ka tas nepalīdzēs bērnam, kas ir kaut kādi tie pirmie, 5 soļi, ko tu viņam teiktu? Zini kā, pirmkārt, tikt galā ar to savu grūtumu, ļaut tam bērnam to piedzīvot. Tā ir viena tāda lieta, saprast, ka tikai caur savām kļūdām viņš mācīsies. Līdzīgi kā tavā piemērā, tu teici, ka man jau tāpat izvilks, bet ja es būšu kādreiz neizvilkta, tad es sapratīšu, kaut kas tomēr jādara. Bet te ir arī viens liels, milzīgs otrs aspekts. Man liekas, mēs viņu jau sarunas sākumā pieminējām. Ko padomās par mani? Un tad ir jautājums tam vecākam. Tātad, ja es ļaušu savam bērnam kļūdīties, ja es redzēšu, kā viņš pārdzīvo, ja es redzēšu, ka viņš ir paklupis, kā viņš tur kuļās ārā un tā, viens ir, kā es tikšu ar to galā, bet otrs, kā es tikšu galā ar to, ko citi padomās. Nedod Dievs, mans bērns paliks uz 2 gadu. Ārprāts, tad mēs esam slikta ģimene, mēs nemākam bērnus audzināt un tā tālāk un tā joprojām. Un tā ir tā, man liekas, tas ir tas otrs solis, pilnīgi vienalga, ko citi par tevi padomās. Tā ir tava bērna dzīve, tu māci bērnam prasmes. Bet tas, un trešais, būt blakus visās šādās bērna neveiksmēs. Un tā būt tam atbalstam, ņemam tiešām to drastisko situāciju, bērns paliek uz 2 gadu, tad esi tas atbalsts, domā, kā viņam palīdzēt šo situāciju pārvarēt. Ja tā ir skola, tā pati skola, kur bērns kautrējās, varbūt iet 2 gadu, varbūt meklējam citas iespējas. Vienādi sakot, esam atbalsts, bet nedaram bērnu vietā, lai tikai sajiet. Kā pēc tam? Man ir arī viens, ko bieži vecāki, viņi dažreiz atnāk un gaida tādu veiksmes formulu, ko viņi varēs. 1, 2, 3, tā kā tu man prasīji, 5 soļus. 5 soļus, kā izdarīt. Es vairāk to skatos tādā ilgtermiņā, bet viņu domās tas ir tā, kad es iziešu ārā, es viņu varēšu uzreiz implementēt, un tagad man viss dzīvē mainīsies. Bet
Un ir ļoti labs piemērs arī no savas dzīves. Nezinu, vai kādreiz, tagad mūsdienās tā vairs dara, bet es uzaugu ar vecmāmiņu, un tā tendence bija stāstīt citām draudzenēm, kas notiek. Un tad tu parasti gāji no skolas mājās un nedod Dievs, ka tu esi kaut ko tur savārījis, ko nevajadzētu savārīt. Viss tirgus varēja zināt par to. Ja tagad ir sociālajā mēdī, varbūt vecāki tur uzrakst par to, kas ir noticies, tad tur vienkārši tirgo visas zinājumu. Dzīvie sociālajie mēdī. Jā, tieši tā dzīves sociālajā mēdī. Un es atceros vienkārši tās sajūtas. Un es tagad esot šajā uzaugus kaut kādā ziņā un saprotot, strādājot ar jauniešiem, es ikā varu atkāpties no tā visa un saprast, kas bija viņas tas domgājiens. Kad redzi tagad, kā citi cilvēki skatās uz tevi, kuri man kaut kāda ekspektācija, tu viņu nepiepildi un tā tālāk. Vai tas bija labākais veids, kā to darīt? Noteikti, ka nē. Un arī skatoties Facebookā šobrīd ir ļoti, ļoti populāri viss šīs māmiņu fórumu grupas, kur tagad tiek apspriestas viss kaut kas. Paldies Dievam, ka tur ir anonīmie. Vismaz nav tā, ka viņi tur visi saka visus savus vārdus un tā paskārdas. Bet kā tev doma par šādām metodēm, ka mēs iesaistām tādā, manuprāt, sensitīvā procesā vēl citus cilvēkus, citus viedokļus? Ko tu domā par to? Zini kā, tā ir tāda cilvēka dabiska vēlme palepoties. Es gribu, sāksim ar mazo bērnu māmiņām. Viņas jau gatavs tur, mans jau rāpo kā tavējais. Un šī visa tāda, to var saprast, tas ir dabiski. Es sev esmu uzlikusi tādu, tā kā, teikšu, kā ir tādu nerakstītu tabū, ka vienīgais, par ko es mēdzu publiski palepoties, ir sporta rezultāti, jo viņi ir publiski un viņi ir, tā kā, bet es neapspriežu ar savām draudzenēm pat savu vīru un kur nu vēl bērnus. Un tā ir tāda iekšēja tabū lieta, ka tā ir mūsu ģimenes iekšējā, nerakstītā sajūta, ka tas, kas ir ģimenē, paliek ģimenē, un tās rada kaut kādā mērā drošības sajūtu arī pašiem bērniem izstāstīt par visiem draņķiem, kas ir bijuši un kas ir notikuši. Un, to var saprast, bet es teiktu, ka jā, bērni sagaida, ka mēs par viņiem lepojamies, bet vai tiešām tā ir tāda publiska lepošanās, diez vai? Viņi sagaida to beznosacījumu mīlestību un to lepošanos jau par to vien, kāds viņš ir cilvēks. Es ļoti bieži saviem bērniem saku, ka es priecājos par to, kādi viņi ir cilvēki izauguši. Nevis par to, ka viņš ir ticis tādā un tādā ģimnāzijā vai izdarījis to un to. Jā, tas arī ir forši, bet tas ir tas, kas uzliek to spiedienu, kas vēl man ir jāizdara, lai es būtu gana labs priekš saviem vecākiem. Tev vienkārši ir jābūt. Tev ir jābūt cilvēkam. Tas, ko baigi grūti ir. Es neteikšu, ka es esmu svēta un pūkaina, vai ne? Es arī gribu, lai man bērniem ir panākumi, lai viņi dzīvē sasniedz vairāk, lai viņi pelna vairāk un tā tālāk, bet es vienmēr viņiem atgādinu, bet svarīgākais man ir tomēr, lai tu būtu laimīgs. Jā. Man liekas, ka arī pēc tās visas vecmāmiņas stāstīšanas tirgu citiem draugiem kaut kādā posmā viņi pārgāja arī uz to procesu, kad vienkārši tev patīk šis, ko tu dari. Forši. Un kaut kādā veidā tas arī mainījās uz to, ka tu jūties pietiekami droši, tad, kad tev tas ir vajadzīgs, iet un meklēt to atbalstu. Bet kaut kur ir tas dzīves spēks un griba to izdarīt arī pašam. Man liekas, ka tas ir tas foršākais līdzsvars. Bet runājot par vecākiem un tādu līdzsvaru, viens no tādiem vispopulārākajiem, kurus arī esmu lasījusi un parasti man vecāki saka, ir par to, kā nesajaukt šo līdzsvaru un starp disciplīnu un to pāraprūpi. Jo ir vecāki, kur sēž, bet, kur es viņam esmu uzsādījusi, piemēram, tur visu dienas plānu, un viņš nedara šito, un es gribu, lai viņš to dara. Un kaut kādās lietās ir piemēri, ka tas, pieņemsim, nostrādā, ka tu esi bērnam iemācījis tur pamat higiēna lietas. Un, protams, ka viņš viņu ņem līdzi, un tā ir tā disciplīna, kā nesajaukt šīs divas lietas. Atkal tāds grūtais jautājums. Viens ir... Tu gribētu, lai es tev iedodu tagad sarakstu ar to, kas tev jādara, un tu būsi laimīga, pilnīgi noteikti.
Nē. Nu, redz. Es noteikti ne, bet tas būtu, man liekas, arī atkarīgs kaut kādā dzīves posmā. Ja, nu, tā kā, Un tas ir Jā, stāsts par kopīgu radītu rutīnu, piemēram. jā. Nu, tā tad mēs ar bērnu kopā sēžamies un veidojam rutīnu, kas tev palīdzēs būt vēl, nezinu, efektīvākam, atpūtušam, miegs un tā tālāk. Un tā joprojām. Es to mēdzu gan darīt, gan ieteikt ar izaicinājumu. Nu, es saku, pārmaiņām ir vajadzīgi dati. Nu, tātad sāksim ar datiem. Un kā mēs darām, piemēram, paskatāmies 2 nedēļas no vietas, kā tu jūties no rīta, cik enerģisks, cik tur produktīvs un tā tālāk. Un tad mēs pievelkam, piemēram, nu, ja mēs gribam uzlabot miega kvalitāti, piemēram, nu, tad mēs pievelkam. Šonakt gulēju 4 stundas, jūtos šitā, nākošnakt gulēju 6 stundas, jūtos šitā. Kāpēc es par miegu runāju? Jo tad, kad es ieeju klasēs, es ļoti bieži no rīta pajautāju, cik kurš stundas ir gulējis. Tas, ko es tur dzirdu. Tā. Kas ir mazākais bijis? Nu, 3, 4, un tā ir regulāri. Un tad ir, mēs par rutīnu atgriežoties. Nu, tā tad mēs uztaisam sākumā izpēti. Un tad pēc tām 2 nedēļām uztaisam izaicinājumu. Pamēģinam nedēļu iet gulēt vakarā laicīgi, nolikt telefonu nost un katru rītu papētīt to pašsajūtu un savilkt kopā ar, panākumiem sportā, savilkt kopā ar tavu pašsajūtu dienas garumā. Un tad mēs ieraugam, izrādās, ka miegu vajag palabot. Nu, uztaisam mērķi. Un tikai tad mēs taisam mērķi, nevis tā, tagad es dzirdēju podkāstā, ir jāguļ 8 stundas, mēs no šodienas sākam, un nevis mēs sākam, bet jūs kā bērni sākat, bet man vakarā vēl darbiņš. Nu, piedod man. Nu, ja es ģimenē, ja es pats to nedaru, es arī nevaru no bērniem prasīt rutīnu. Tas nozīmē, ka, jā. Un tas pats arī ir ēšana, piemēram. Nu, paskatāmies, kā tu jūties pēc tam, kad tu visu nedēļu ēdis kaut kādus drāņķus. Un tad paskatāmies, kā izskatās. Kaut vai man vidējiem bērnam bija uz izlaidumu, viņš negribēja pumpas 9. klases uz sejas. Protams, Izaicinājums neēst saldumus. Izrādās, pēc nedēļas pumpu nav. Un tas ir tāds, nevis es kā vecāks saku, daram tā, un reku viņš nedara. Bet patestējam, paspēlējamies, paskatāmies. Rekur dati, izejas dati. Un tad kopā ar bērnu, man nav tur, man nav 9 stundas miegam. Nu, uztaisam, labi, sākam ar 7. Nu, tas ir tas par to rutīnu, viņi nerodās uz papīra. Viņi nevar radīt. Neviens viņu nevar arī iedot. Es kā bargais vecāks tagad nolikšu priekšā. Nē, nebūs. Man ļoti patīk tā ideja par to, ka to pārvērst kaut kādā spēlē, parādīt tam bērnam, kāpēc, un ka jūs to darat kopā. Jo vēlreiz, kur jauns piemērs, mums ienāk vecāks un saka, ka šim bērnam ir telefona atkarība. Viņš visu laiku spēlējot spēlītes. Neko viņš citu mājās nedarot. Viņš atnākot no skolas, viņš izpildot mājas darbus, tas ir labi. Bet tad viss vakars ir spēlējis, un viņam piedāvāja kaut ko citu darīt, viņš neko nedarot. Un mēs pagriezām to sarunu pret vecāku un jautāju, ko jūs darat pēc darba. Nu kā, bet es esmu nogurusi, es skatos televizoru un tad spēlēju Candy Crush. Vecākiem ļoti patīk Candy Crush. Viņi spēlē tādam pamatu, vismaz tie, kuri nākuši pie mums, parasti Candy Crush ir primāri, jo pajautāju, ko tad jūs spēlējat. Un tad viņi saka, bet kā jūs gribat, lai jūsu bērns ies un tagad ārpusē kaut ko darīs vai kaut ko papildus darīs, bet jūs tā kā esat tas piemērs. Un tad tur atkal ir pretēji, kur ir vecāks, kurš ļoti stingri tur grožos un mēģina vadīt viņu cauri visam procesam, un tad ir otrs, kurš, bet kā tad tas bērns nesaprot? Viņam tak vajag, bet neparāda to ceļu, kā to darīt. Nu, tu aizskāri to tēmu par to paraugu. Bērns jau neklausās, ko mēs sakam. Viņš mācās no tā, ko mēs darām. Un ja es stāstīšu, ka veselīgi ir, ēst to un šito un pati tikmēr kaut ko, es gribu, lai tev ir labāk. Tātad es nesportoju, tu sportoji, jo tad tev būs labāk. Nebūs tā. Un bērns grib, viņš jau neapzināti, viņš jau kopē.
Un tad forši, tātad tas ir pienākums tev pret sevi, ieviest savu rutīnu, lai bērns viņu ar laiku nokopēt. Reizēm liekas, ka viņš jau, es jau te redzu, kur es te veselīgi ēdu, es te labi guļu, es te skrienu un tā tālāk, bet viņš ar laiku. Kaut kā es tagad pēc saviem bērniem redzu, ka viņi vecāki paliek, jo viņi paliek līdzīgāki mums. Un tas nozīmē, ka viņi ir sakrājuši tajā, savā piemēru kastītē, viņi ir sakrājuši tos piemērus. Un tad vai es gribu, lai bērns man kopē, tad jautājums, ko es daru. Man patīk tā ideja, ka parasti pasaka, ja jums tagad ienāk iekšā tieši tāda pati versija kā jūs. Kas notiek? Kā jūs jūtaties par to, ka jūs redzēsiet tajā bildē? Un tad tur arī, man liekas, ir jāpasēž un jāpadomā. Jo tas jau ir tas, man liekas, ka mums dažreiz liekas, ka vieglāk ir bērnam iedot to visu un viņu kaut kādā ziņā salabot, tas pēdiņā salabot, nekā pašiem sev to darīt. Bet tas, ko tu saki, īstenībā tā arī bieži ir. Es strādāju arī reizēm individuāli ar jauniešiem, un tad tas vecāks atved jaunieti un saka salabo. Tā arī saka tādiem vārdiem, jo viņš nav tāds, viņš nav šitāds, es gribu, lai viņš ir šitāds. Un tad tas ir skumjākais brīdis, kurā es vienmēr vecākam saku, ka es vienmēr būšu bērna pusē, lai bērns sajustu, kas ir tas, kāds viņš grib būt. Un tad vai tu kā vecāks esi gatavs tam, ka tavs bērns nebūs fiziķis un matemātiķis, ja viņam labi padodās, bet viņš būs mākslinieks? Vai tu esi gatavs kā vecāks tam? Un tad ir salabo, lai viņš ir fiziķis. Nē, es to nedarīšu. Man liekas, vispār tā ideja par to, ka tu ievedi savu bērnu un pasaki citam, lai salabo. Bet, mentoringā mums ir tieši tādas pašas situācijas, bet mēs arī nostājamies jauniešu pusē. Bet arī pašam mentoringam jau arī, noteikti arī tavā darbā var jau redzēt, ka pamats jau tam visam ir, ka tev vajag to vienu cilvēku. Labi, viņš nav vecāks varbūt, bet ja tu redzi kādu, kurš tev iedvesmo un super, ja tas var būt mentors, super, vai tas būtu kāds skolotājs, kur tu redzi. Viņš jau lēnā garā tev ietekmē to tavu domāšanu, to tavu stilu, kā tu reaģē uz lietām. Un, ja tas nav vecāks, tad zini, ka tas būs kāds cits. Tas ir mans sapnis, kāpēc es vispār arī mēdzu strādāt ar jaunajiem mototreneriem, kas iet klasēs pie jauniešiem, kāpēc es apmācu šos jaunos trenerus, jo mans sapnis ir, ka katram jaunietim ir vismaz viens pieaugušais, kurš viņam tic. Un tas ir tad, kad atceramies to pētījumu, tad, kad mums tic, mēs varam gāzt kalnus. Un tad, jaunietim ir vajadzīgs pieaugušais. Un tāds pieaugušais, no kura viņš tiešām iedvesmojās. Bet lai cik liekas, ka mēs kā vecāki, tīpaši pusauģu gados, liekas, viņš jau mūs vairs neņem vērā un tā. Tad, kad es strādāju ar jauniešiem, mēs reizēm strādājam ar vērtībām. Un pilnīgi vienmēr vērtību augšgalā jaunietim ir vecāki un ģimene. Lai kā viņš mēdz to neteikt. Un tas, man liekas, ir tas, ko es katram vecākam gribu pateikt, lai kā tev nešķiet, tu esi viņa piemērs un iedvesma. Mēs izdomājam, ka mums ir ļoti forša iespēja arī iesaistīt pašus vecākus šajās sarunās. Tāpēc Threads aplikācijā es uzdevu vecākiem, kuriem ir jaunieši, arī bērni, tātad 3., 6. un 9. klasē, kur iet un vidusskolā, vai viņiem ir kaut kādi izaicinājumi, kuriem viņi saskarās izglītībā. Un kopā atbildēja 90 cilvēki, kas tādam vienkārši Sandijas profilam šķiet ļoti daudz. Bet interesantākā lieta, kas tur viņi sāka viens ar otru strīdēties, protams. Un viena interesanta lieta, kas man likās, ka izcēlās uz to visu, kad tie vecāki savā starpā sāka mērīties ar to, kāda ir viņu izglītības, lai viņi varētu mācīt saviem bērniem un pateikt par to, kāda ir kopējā tāda izglītības sistēma Latvijā. Ko tu domā par to? Vienmēr jau liekas, ka es zinu labāk, jo man ir tas un man ir šitais, un tad pamēramies, kurš zina labāk. Bet reāli tajā visā pa vidu ir bērns, kurš ir tur, kur viņš ir, un kurš jūtas tā, kā viņš jūtas, un vai viņam vajag to, redzi, mēs runājam par tādiem izglītības
mēs visi zinām, kā citiem darīt labāk. Tā kā mēs zinām, kā skolā būtu jābūt labāk, skola zina, kādiem vecākiem būtu labāk jābūt, un pa vidu tam visam ir bērns. Un tā ir tā sajūta, man liekas, ko mēs aizmirstam, ka ir tā, kā ir, piemēram, un tajā, kā ir, mēs tikai kopā esot komanda, mēs varam izdarīt vairāk. Un no tā, ka mēs ar tevi sāksim strīdēties par to, kā jābūt, vai tam bērnam paliks vieglāk, diez vai viņam paliks grūtāk, jo viņš vecāki saka, ka skola slikta, skola saka, ka jābūt citādi. Un tad viņš pa vidu tai visā, ja mēs esam viena komanda un uz viena viļņa, vecāks, skola un bērns, mēs esam tajā vienā komandas tādā komandas spēkā. Un ja vēl iedomājies tajā visā trīsstūrī, tad ir tas vecāku trīsstūris, kas vēl savā starpā tur es varu labāk pateikt, jo man ir labāka izglītība, vai tu vari labāk. Kas tas ir? Tajā visā kašķī mēs radam to. Mēs gribam, lai bērns mācās emocionāli drošā vidē, un mēs paši tagad sāksim strīdēties par to, kā ir pareizāk. Jā, man tas likās ļoti interesanti, ka no tādas nevainīgi jautājumi kaut kādā ziņā. Jūs jautājat tādu personisko pieredzi cilvēkiem, uzreiz tāda ļoti asa pretreakcija. Un vispār kopumā, ja tu pacēli tādu jautājumu par izglītību, tas ir viss, mums ir tikai viss ir slikti. Visi skolotāji vairs neko nemākot, bērniem vairs nekas neinteresējot, bērniem vispār jauniešiem nesot motivāciju atrasties skolā. Un tagad tā ir esot tikai sociālo mēdīju un visu šo datoru vaina, nekas cits. Un tu sēdi un domā, ka rekur ir kaut kāda ģimene, kur varbūt domā par bērniem, un tagad viņiem jāliek savā skolā. Viņš ir apjucis, apmaldījies, un viņam liekas, tagad varbūt vispār skolā nelikt, tāpēc, ka rekur, ko saka visi tie cilvēki. Man liekas, kas ir tāda varbūt, it īpaši, ka tu ej uz skolām, kas ir tādas pozitīvās lietas, ko tu esi novērojis skolās? Teikšu, kā ir. Es strādāju ne tikai ar jauniešiem, bet arī ar skolotājiem. Un tas skolotājs, kas sēž pretī, tad, kad mēs mācām, kā caur spēlēm var uzlabot mācību stundas, vai kā parūpēties skolotājiem pašiem par sevi. Un ko es redzu, skolā strādā misijas cilvēki. Un tātad tas skolotājs, viņa mērķis nav padarīt tavu bērnu dzīvi neizturamu, vai skolotājs, viņš ir ienācis tajā skolā ar to misiju, viņš grib padarīt šo pasauli labāk caur bērniem un ticēt tam. Es teikšu, droši vien tāpat ticība kā bērnam, tā arī skolotājam, un tā ir tā pozitīvā lieta, ko es redzu. Pamatā tas skolotājs tiešām ir ar mirdzošām acīm. Bet, redz, tur, kur ir misija, tur ir arī robeža, drusciņi tādas grūtības ievērot robežas, un bieži skolotājs ir izdedzis. Un tieši no šiem, kā tu teici, tādiem vecāki zina labāk, vai ne, kā jābūt skolā, un tad viņš nevar pildīt savu misiju, jo viņam ir vēl uzbrukošs bars, kurš saka, kad klausies, tu nemāki savu darbu, mans bērns nejūtās tavā klasē labi un tā tālāk. Tā kā man liekas, ka tiklīdz skolotājs varbūt sajustu to vecāku atbalstu, varbūt tās, ka mēs būtu viena komanda. Tā ir tāda mana utopiskā varbūt domāšana un sapnis, bet tas redzu, skolā nestrādā mūsu ienaidnieki. Skolā strādā cilvēki, kur grib labu. Man šis atnāca tikai tāpat apmēram skaidrība, tikai tad, kad es aizgāju prom no skolas. Es iestājos augstskolā un es sāku domāt par to, kad es īstenībā vidusskolu izgāju cauri, ne jau mācoties, bet ejot runāt. Tā vienkārši aizgāju parunāt skolotāju, kā viņš šodien jūtās. Padzer kafiju kādu, un tu domā, šitā varēja būt visu laiku, jo tagad bija kaut kāda pamatskola, no visiem vienkārši varēja dzirdēt, arī tā pašā klasē, grūti savaldīt. Ir skolēni neklausās, un ir šis, un tad vecāks vēl dusmīgs ienāk, kāpēc tu uzliki manam bērnam tādu atzīmi. Tad domā, jā, ja tu aizietu vienkārši parunāt, tāpat kā tu runāt ar savu draugu, es domāju, ka tas rezultāts būtu daudz citādāks. Mēs, man liekas, dažreiz nenovērtējam to, cik vienkārši saruna var daudz dot tādās situācijās. Bet tu pieskāries milzīgi plašai tēmai par grūti savaldīt, un te es ātra man reakcija uz šo tēmu. Skolā strādā
X un Y paudzes skolotājs. Un savukārt mācās digitālās paudzes bērns. Un vecās metodes vairs nestrādā, ja es gribu bērnu savaldīt. Bet, ja es viņu gribu ieinteresēt, ir jāmācās tilts un saruna ar mūsdienu bērniem. Un tas nemaz nav grūti. Jā, man liekas, ka visur ir tā atslēga. Arī mums mentoringā es bieži vien saku, tu nenāc pie manis un es tev neko nemācīšu. Mēs vienkārši runājam, skatāmies, kas tev patīk, daram kopā, un ir tik forši, ka es daudzas arī lietas esmu iemācījusies paši no jauniešiem. Un mums nav baigā krasā atšķirība vecuma posmā, bet vienalga viņi nāk kaut kādām jaunām idejām, kas ir noticis, jauniem slēngiem, un tad es sāku domāt, labi. Tā kā ir interesanti, man liekas, tā atslēga vienmēr ir būt atvērtam, mācīties, uzklausīt, un būt vienā komandā. Jā, būt blakus. Man liekas, ka tas tāds foršs nobeigums, bet tā, lai punktu uz I uzliktu, kas būtu kaut kas tāds, ko tu saistībā ar mūsu lielo tēmu varētu atstāt vecākiem? Droši vien tas domu grauds, ka primāri uzdodot sev divus jautājumus. Vai mans bērns ir laimīgs? Un vai es patiesi zinu, ko viņš vēlas? Lieliski. Es ceru, ka jūs arī pēc noklausīšanās būs iespēja apstāties, iziet varbūt kaut kur pastaigāties un varbūt jau klausās šo podcastu staigājot, padomāt par šiem 2 jautājumiem. Paldies tev par sarunu. Paldies, Sandy. Un tiekamies nākošajā epizodē.